Hold up. Tātad sveiciens visiem svētdienā, jo vakar izrādās bija sestdiena, to es nezināju. Būs īstais viģiks par vienu lietu saistībā ar manas sievas Hondu. Tātad pirms pusotru mēnešu nomainīju viņai bremžu klučus aizmugurē. Un iepriekšējais saimnieks ļoti bija rūpējies par šo Hondu. Nu, tur viss vienmēr bija smērēts, un es toreiz pat man nebija baigi kur piečakarēties. Jo visas vadīklas staigāja perfekti. Suportiņu cilindru varēja pat ar rokām vienkārši iespiest iekšā. Viss čotka. Tagad pirms 2 mēnešiem. Varbūt pat mazāk. Tagad vienā dienā man pirms nedēļas kaut kur sieva sāk sūdzēties, kad aizmugurē skaņa parādās. Tādu, tā kā atkal, kad bremzes bija uz beigām. Un, es to vispār neizskatu kā variantu. Es domāju, kaut kāds grūzis, es nezinu, akmentiņš iespiedies vai kas, ka nelaiž oļās. Es saku, labi, viss, davai es ņemšu un braukšu to mašīnu. Sanāca tajā dienā, viņi vēl aizbrauc ar bērnu pie ārsta un tā, un viņi man zvana, visi to mašīnu nevar braukt. Braucam, mainam mašīnu. Es aizbraucu uz Rīgu, atdevu viņai savu zelta gabaliņu. Un braucu ar Hondu mājās, un tiešām sajūta tāda, ka bremzējot ir tā, ka, tā kā, nezinu, suportu pa ceļu šļūgt. Tā kā nebūtu kluči, reāli. Tā ir tieši tāda, bet, nav iespējams, 2 mēneši. Un tūlīt parādīšu. Tātad, vai 2 mēnešus vecam klucim vajadzētu izskatīties šādi. Šis ir ārējais. It kā baigi ok. Labi, es varu salīdzināt pēc tam ar jaunajiem klučiem. Un šis ir iekšējais. Vispār nav uzlikas. Vispār nav. Un tagad viss jau man te ir sēļots un baigi labi, bet es skatos, ka vadīklis tagad kaut kā nestaigā. Un vai tikai pie vainas nebūs bijis tas, ka man nebija vadīklas mēra, bet es paņēmu no visām tubiņām mājās, kas bija viskarstumisturīgāko, kas arī nebija baigi. Man ir jautājums tagad, vai daļas mēras nepiecepās vadīklas. Tūlītās jaukšu ārā skatīšos. Tagad ir atkal tāds, vai tā ir jākustās un jāizskatās 2 mēnešus atpakaļ eļļotām vadīklām. Pilnīgi savs. Kaut kāds smēres sūdaina paliek galā palikusi. Sanāk, kad, stulbi jau to atzīt, bet laikam tiešām visas smēres nedara vadīklām. Protams, es zināju, kad vadīklām ir vadīklu smēra. Tieši tāpēc šoreiz man ir interkāraņā paņēmu pagaidām mazo tūbiņu, pēc tam pastīšos, kura ir labāka vadīklu smēra un paņemšu lielo tūbu. Bet jā, izskatās, ka tā būs bijusi vaina. Īstenībā vispār te viss ir kaut kāda tā kā putekli celta noklājies droši vien no tā, ka te nav bremzēšanas, bija tikai mēsli palikuši. Un, protams, tagad tīrīšu visu suportu, arī gribu notīrīt aiz gumijas. Tā kā čoms ieteica, kad vajag gumiju nedaudz pavērt vaļā un visu tur arī ar smēri piepildīt, tomēr, lai zem gumijas tas suports aļojās. Tā kā jāuzpucē vadīklas, viss jāiztīra, varbūt pat jāizmazgā viss šitas sūds ārā. Un tad kārtīgi pareizi smērīt jāslēk virsū. Lūk, vadīkla ir uzpucēta, sēļota. Viņai būtu, un tās vietas arī reāli iztīra, izmazgāja ar kompresoru izpūtu. Viņai būtu jāstaigā viegli. Vakums bišķiņ no smēras, bet viss staigā smuki, viegli. Tā tam arī būtu jābūt. Jā, vakums baigais veidojas, izskatās, ka viņš sprūst, īstenībā viņi nesprūst. Viņi ļoti labi staigā. Tā kā tā tam bija jābūt pašā sākumā. Tomēr vēlreiz jaucu ārā. Likās, ka es baigi labi izmazgājis, bet īstenībā nebija. Tur vēl bija iekšā smēras, sieniņām vēlreiz mazgāja un tīrīja. Tagad viņām
Tā viņām jākustās ir pilnīgi kā pumpīši. Var likt kopā. Un tā arī var redzēt, kad tas ārējais kluts, viņam arī ir 2 mēnešu nodalums bijis. Ne vairāk. Iepriekš bija Boši, tagad būs ABE. Zinu, ka tie ir lētuči ķipa. Bet, sieva tik cik uz darbu braukā, pa kalniem nebraukā. Būs labi. Bet jā, tad es vēl nopirku. Salikšu jaunu atspirīšu komplektu visu, lai viss ir tā kā vajag. Starp citu, video beigās pastāstīšu par savu jauninājumu. Man ir krāsnes apkuru uztaisīta manai garāžai, kura vēl joprojām siltinās. Nav vairs daudz palicis. Pa pusstundiņai pieķeros, tātad man šeit pūš iekšā karsto gaisu un ārā kastē stāv dīzeļa tā jaunā pečka. To es parādīšu, tad bišķiņu vēlāk. Lūk. Un kamēr bremzes pirmo reizi nav nospiestas, te viss ir pilnīgi vaļā, bet šādi staigās vadīklās viss superīgi. Bleķīši arī salikti jauni, skrūvītes kārtīgi iekaparotas, ar kapars mērīt vītnē, tagad vadīklās īstā smēra. Es nezinu, nekādiem failiem vairāk bremzēm nevajadzētu būt. Bet tas, ko es atklāju, ir, ka pilnīgi jāmaina tā buksa. Tagad nevar tā pakustināt, bet reāli tā buksa ir pilnīgi čau. Tā kā būs man darbiņš, un gan jau, ja es mainīšu to buksu, tad es beidzot arī nomainīšu atsperi, kura ir pārlūzusi. Un bišķiņ čakarē prātu. Troksnīt, tā es nepatīkam. Kā jau saka, darbiņš jāmīl. Un tagad ķeršos klāt otrai pusē, tāpēc, kad vienā pusē jau kločus nekad nemaina. Un tad attiecīgi arī otrā pusē visu sēļošu, satīrīšu. Un ja kaut kas atklāsies, tad arī parādīšu. Vispār jāsaka, ka arī otrā pusē kaut kas aizdomīgs ar to klūts izskatās. Tur neko pat saprast nevar. Vispār, kas šitas viss ir. Tā kā tūlītās noskrūvojuši arī šito. Ārējais normāls. Ārēji jau redzēt, ka tas normāls, bet te bija tā pati smēra vadīklām, tā kā redzēsim. Un otrā pusē situācija ir pilnīgi tā pati. Ārējais klucis normāls, iekšējiem klucim vairs nekā nav. Un pilnīgi nospraudušas vadīklas. Tātad verdikts ir zināms nepareizi smēra. Un dibenā ir ar vadīklām. Lūk, un vadīklu tikai ar knipeks varēja iekustināt un ārā dabūt. Izskatās šitāda. Pirms 2 mēnešiem eļļot, visu sasmērēt. Come on! Jā, un lai man neuzbruk neviens komentārā, ka es nebiju ielikt šo atspirīti, šito te, tad es jaucot ārā otru pusi sapratu, ka es viņu neieliku un tomēr atskrūvēju vēlreiz visu vaļā un ieliku arī to jaunu atspirīti. Tā kā tagad man ir visas jaunas atspirītes. Redz, otra pusīte arī smuki viss salikts. Viss staigā, visas vadīklas, viss labi. Skatos, kad ir nodilus, kaut kas ir strīķējies gar suportu. Un tad, lai cik un kā manai sievai patīk mazgāt mašīnu. Bet šitāda kārta dubļi iekšā diskos. Te ir kaut kāds 2,5 centimetri. Būs man ko pačakarēties, lai iztīrītu. Te ir tā, ka suports pat savu rievu jau ir uztaisījis. Galvenais nenokastīt tagad atsvaru, ja viņi kaut kur ir. Vienām sāpēm jānomaina gaisa filtrs salonam, jo viņam nāk 2 šitādas kasetes, viņš izskatījās šitā, ritīgi svīda logi. Tā kā iedos man Tomas no galda to zilo kasti. Nomainīsim arī gaisa filtrus salonam. Rekur jauni filtri. Jauniem filtriem jāizskatās ar šādi.
Nu, tas tā, salīdzinājumam. Šitam jātais vaļā bardačoku. Te iekšā ir plasmasiņa tāda, kur viņas ķipa tā kā ir jāpaliec nost, tā kā ar skrūvgrieznīti, un tad viņas var izmaukt ārā. Viņi izskatās šitādi te. To austiņu dabūnu ar skrūvgriezni ārā, tad pagriežu, izņem un tad nolaidīsies lejā. Tūlīt parādīšu. Tad mums bardačuks ir nolaidies smuki lejā. Un tad mums ir rekur šitas te vāciņš. Šitāds. Noņemam vāciņu. Izvalkam ārā pirmo kaseti. Noliekam. Tad pabīdās ārā nākamā, tā kā uz sānu izbīdās un izvalkās ārā nākamā. Un to mēs pirmo uzlādēsim tūlītās ar filtru. Ja nemaldos, tad... nē, filtriem ir virziens. Filtrs pūš. Tūlītās pastīšos no kurienes uz kurieni. Ir rakstīts rekur Airflow uz leju. Tātad šeit arī ir bultiņas uz leju. Ir arī šeit bultiņas leja, tātad mēs liekam iekšā kaseti šitā. Ieliksim iekšā, sabīdīsim ar vienu roku, kā vienmēr nevar izdarīt. Salikšu, parādīšu. Tātad rekur kasetītes ir uzpildītas, tad mēs liekam iekšā to DJ Albānu. Ieliekam iekšā, ko mums ir ļoti grūti izdarīt, neparocīgi. Par to viņi nav īsti padomājuši. Tagad atkal rekur vāciņam ir 2 caurumi, 2 ķepas. Tātad viņi nevar ielikt, kad kasetes nepreiz ielikts, un tad taisam ciet, un viss varam ciet bardačuku. Un īstenībā tas, ko es pamanīju, izrādās mums ir pat instrukcija pie filtriem iekšā. To es redzu pirmo reizi. Plasmasiņi salikti, abās pusītēs. Taisam ciet cimdu nodalījumu un dodamies testēt bremzes. Šoreiz es no bremzēm negribu dzirdēt pilnīgi nekādus blakus trokšņus. Es gribu tikai foršu, asu bremžu darbību, nospied bremzes bremzē bez nekādiem liekiem trokšņiem, atlaid bremzes un viss ir kluss. Nekas nestrīķējās, nekas nečīkst. Tā kā braucam. Tātad ar Hondas bremzēm viss ir kārtībā, izbrauc, iztestēju, tur viss ir čotku, viss attaisīts. Pieminēju vienu lietu, ka es video beigās pastāstīšu par savu jauno ekstru apkuri garāžai. Tātad pēdējā laikā ļoti populāri ir kļuvuši dīzeļdegvielas apsildes rīki, saucamās autonomkas. Reizēm cilvēki vienkārši nopērk pašu autonomku, tad paši uztais tur bāciņu, satais visu pārējo. Ļoti daudz man zinām cilvēki ir sapirkušies autonomkas, kuras ir reāli vēl jāliek pie akumulātora un lādētāja. Es nedaudz paskatījos internetu un uz visu to lielo apjomu, ko pašlaik piedāvā apmēram tur sākot no 110 līdz kaut kādiem 180 eiro. Ir tās tur visāds Toyama, Tokanava, visādi veidu ražotāji tās autonomkas. Viņas ir dažāda komplektācija. Pārsvarā tas ir čemodāniņš, kurā iekšā ir autonomka, kur ir iekšā bāka, viss vajadzīgais, tur kaut kāda pults. Tā kā konkrēti manēji šitāda pults maziņa on off, tur kaut kāds plus mīnus. To visu es vēl turpināšu uzlabot, kā es uztaisīju. Tad ir cilvēki, kas viņas tur vēl, viņas to izpūtēja, lejuši cauri kaut kādam radiatoram vēl, lai iegūtu papildus siltumu, bet tad tur ar kondensātiem bišķiņi ir jācīnās, tas jau ir smalkāk. Lielos vilcienos iegāja iekšā papētīja internetu. Bija redakcijās viena autonomka, kuru uzreiz ir slēdzam pie 220. Un vēl es atradu, tā nav speciāla reklāma, vienkārši saku, kur es pirku pie pārdaugavā veikals Būve. Tur visādi ķīniešu brīnumi arī tirgojās, un tur bija autonomka. Un es paņēmu Kraft Delle, tas arī ir tas pats ķīniecis drīzāk, bet vienkārši zināmāks vārds no nezināmajiem. Un es viņu paņēmu arī tāpēc, ka viņai uzreiz ir iekšā jau viss bloks slēdz pie 220. Viņa maksāja 169 eiro, kas nav tur būtiski dārgāk kā tās, kur tev vēl pēc tam ir jāčakarējās ar akumulatoriem un lādētājiem. Un jā, tāpēc izvēlējos tādu. Kraft Delle, ar tādu kastu. Nāca viņa tādā kastē, 8 kW. Rekur šobrīd man
pūš iekšā karstu gaisu. Diezgan, normāls pūtens tāds, tā kā man, kā jau es teicu, man nav līdz galam nosiltināts, man vēl viss tev caur membrānu lido ārā. Un es viņu no sākuma biju ielicis iekšā garāžā, bet tur ir tāds tikšķošs sūknītis, un man viņš baigi nepatīk. Tāpēc es uz ātro uzmeistaroju ārā kasti. Rekur, tūlīt parādīšu. Šitāda kaste pie sienas ārā stāv. Rekur izpūtējs pūš. Un rekur man iekšā strādā. Mierīgi karsto gaisu var laist kanalizācijas caurulē iekšā, jo viņš nav tik karsts. Un pat iekārtiņa smuki stāv iekšā. Ir opcija pieslēgt arī pie 12 voltiem. Un ir 220 pieslēgums. Rekur ir gaisa filtrs. Un te ir pults. Pats vadīts displejs. Un apmēram tā izskatās tā kaste. Viņa arī nav pārāk skaļa. Iekšā man nav nekāda trokšņa no viņas. Ārā ir, tas ventilators diezgan tā dūkoņi, tomēr kaut kādu troksni rada. Iekšā man ir tikai tik, cik pa to trubu pūš silto gaisu. Un tā pults, ko es rādīju, tas mazais displejiņš autonomikas galā, viņam ir 3 vadiņi. Man ir domā viņu, šitiem te, kur man jau tā ienākot iekšā, tur ir gaismas slēdzes, te man temperatūra iekšā ārējā ir uzlikts, un tad es domāju, ka es to displejiņu te pat arī uzlikšu. Un ko man tas dos? Tas dos to, ka iekšā es laiku varu kontrolēt temperatūru, viņš dzīvo iekšā, viņš tad arī es, pieņemsim, pašlaik nevaru viņai likt nekādu temperatūras režīmu, tāpēc, ka viņa dzīvo ārā augstumā, un viņa tajā kastē sasilda vietu arī ap sevi, un, pieņemsim, ja es telpā būšu iestatījis tur uz 15 grādiem sildīt, tad viņa izslēgsies daudz ātrāk nekā garāžā reāli būs tie 15 grādi. Tāpēc man to displeju vajag pārcelt uz iekšu, jo tad tas tā kā istabas termostats strādās, un tā kā tiešām reāli varēs nomērīt, cik garāžā ir temperatūra, un tad, kad es būšu pabeidzis siltinājumu, es varēšu viņu saprogrammēt tā, ka viņi man tur, pieņemsim, uz 2 stundām dienā slēdzās iekšā. Attiecīgi būs daudz mazāks degvielas patēriņš, man šeit vienmēr būs plus. Un tad, kad es gribēšu strādāt, tad es to pulti, viņu ļoti tālu velku īstenībā. Mājās es paņemšu ar plusiņu, uzspaidīšu, lai man paceļ tur garāžā, es nezinu, uz 20 grādiem. Nu nē, droši vien, kad reāli tie 10-15 grādi strādāšanai arī baigi labi. Nu, tad pēc stundas 2 es atnāku, man te reāli siltāks. Tā kā tā, par degvielas patēriņiem daudz pateikt neko es vēl nevaru, jo, ja viņi man strādā, viņi strādā visu laiku uz maksimālo pašlaik, lai šitie šķūnī kaut ko uzsildīt ārā. Šobrīd ir -4, man iekšā ir 8 grādi. Tas ir tas, ko viņi spēja piepūst, ņemot vērā to, ka man zem vārtiem vēl joprojām tur ir 3 cm vienkārši šķirba. Es neesmu vēl gumijas uztaisījis, pie kuriem vārti piespiedīsies aiztaisoties ciet, un šitie visi nedasiltinātie griesti. Es domāju, tā, ka es pabeigšu vati pakot un piestīšu klāt plēvi, jau piešaušu vatē, man te paliks daudz siltāk. Vēl te gar lielo logu palika augšu un apakšu nosiltināt. Visas pārējās sienas ir nosiltinātas. Nu, tā, tas ir mans jaunievedums manā garāžā, un beidzot iespēja arī ziemā atnākt uz šejienu un bez beša, bez nosalušiem pirkstiem kaut ko arī padarīt un paremontēt to pašu mašīnu. Ja kādam interesē kaut kas reāli sīkāk te pečkai par patēriņiem vispārējo, tad es plānoju, pārcelt to displejiņu kādā dienā, un tad es sākšu arī vairāk pie siltināšanas pieķerties, un tad es varēšu pateikt reāls patēriņus. Bet tik, cik man bračkam viņa garāžā ir iekšā, es pieņemu, ka tad, ja viņi ir ieprogrammēti tur ieslēgties uz tām 2 stundām dienā, tad man ar vienu bāciņu vajadzētu saiet stabili nedēļai un pāri. Jo veselu bākas esmu izdedzinājis tikai veselu dienu viņu maucot pilnajā šeit garāžā. Jā. Kaut kā tā. Tiekamies pie kaut kā nākamā. Čau!